Skora rindās, toties aktīvi esi gatavojis mums šodien pārsteigumu. Došu tev vārdu. Jā, tur būs brīvākas rokas. Labdien! Jūs esat sveicināti visi mani bijušie kolēģi koristi, bijušie koristi, kas ir zālē, un šo svētku viesi. Nu, te jau Māra pastāstīja par kora 50 darbības gadiem īsumā. Es jau domāju, ka viņa būs sagatavojusi kārtīgu referātu, tā uz pāri stundām apmēram, jo materiāla pietiek šim stāstījumam, teiksim. Nu, un kā jau Anta teica, uz kora 40 gadu jubileju mēs izdevām grāmatu Mūž mūžos būs dziesma. Sastādītājs Daļģievičs, mēs tur pielikām klāt kaut ko. Un tā grāmata ir faktiski kā kora vēsture. Tagad, sagaidot kora 50 gadu jubileju, mēs tad domājam, ko mēs varam sagatavot šā jubileju. Godīgi pateikšu, neko mēs citu nevarējam izdomāt, kā turpināt šo pašu grāmatu, jo tā ir kora vēsture. Nu, un tajā sakarībā arī mēs pieķērāmies tā lietai. Iepriekšējā grāmatā, jūs daudziem šī grāmata ir, jūs ziniet, tur ir aprakstīts, kā Jānis teica, gan dziedāšanas vēsture, gan kora darbība 40 gados. Tagad mēs šo jauno grāmatu iecerējām kā turpinājumu, saglabājot gan veca iepriekšējās grāmatas stilu, praktiski arī saturu, struktūru. Nu, un, protams, liekot tagad kopā šos 10 pēdējos gadus. Grāmatus melnrakstu gatavoja darba grupa. Tas bija Māra Batraga, kas vāca materiāls par koru vēsturi. Juris Vanaks, kurš meklēja gan fotogrāfijas, gan meklēja naudu, kur kā to grāmatu izdot. Un Aivars Bite, viņa šodien nav, diemžēl. Viņš ir mūsu kora štata, jāsaka tā, galma fotogrāfs, un viņš gādāja visu fotomateriālu pamatā. Nu, un es viņu te tā drusku paraustīju, pakomandēju un savācu visus tos materiālus kopā. Nu, kāda grāmata ir iznākusi, to jūs varēsiet vērtēt, pēc tam, ka jūs redzēsiet un paskatīsieties. Grāmata nav ļoti plaša, grāmata ir 350 eksemplāros izdota. Nu, arī pateikšu, ka viņas izmaksas ir gandrīz 4000 eiro. Nu, un lai mēs sameklētu līdzekļus grāmatas izdošanai, tad Latviešu biedrība uzrakstīja projektu domes sabiedrības iniciatīvas programmā grāmatas izdošanai, un mēs dabūjām līdzekļus šim te pasākumam. Nu, un es teikšu tā, ka mums ir ļoti, ļoti liela pateicība, gribam izteikt, protams, Aizkraukles domai, kur, nu, tā, nāca un atbalstīja mūs, un viņi vienmēr mūs ir atbalstījuši. Pateicība ir Jaunjelgavas domai, kur arī piedalījās šī finansēšanas sagādāšanā. Pateicība ir Māras vīrei,
par dalību, par finansiālu atbalstu, ne tikai morālu atbalstu viņi ir devusi, viņi gan rāda man ar roku, bet tā tas nav, viņi ir mūs atbalstījusi kori vienmēr. Un ir arī pateicība Aizkraukas komunālo uzņēmumu kombinātam un viņu vadītājam Juram Sekacim. Un tā kopā ir sanākts viss šis finansējums un grāmata. Tāda šī grāmata pašreiz ir Aizkraukas latviešu biedrības īpašums. Viņa nav mums domāta tirdzniecības tīklā, viņa vienkārši būs tikai kā pateicība koristiem, atbalstītājiem un kā vēsturi. Nu un, ja koris turpinās tāpat aktīvi darboties kā līdz šim, nu, varbūt pēc 10 gadiem, veidosim atkal, kurš nu varies, veidosim atkal turpmāk, jo tā ir kora vēsture. Tā ir ne tikai kora vēsture, tā ir arī latviešu kora dziedāšanas vēsture, kas veidojas ar šo grāmatu. Te nu viņa ir.